svaigākie dati ir 10 mēnešu statistika par Latvijas un Krievijas tirdzniecības attiecībām. Eksports pēc būtības nekrītās gandrīz nemaz, imports samazinās, bet arvien tie ir 25–26 miljoni eiro mēnesī, vienā mēnesī. No vienas puses imports mazinās un vēl mazināsies dēļ starptautiskiem liegumiem šī gada kontekstā un Latvijas importa kontekstā. Tas ir liegums par propāna gāzes ieviešanu, diezdod, ka tur neienāktu it kā cita gāze ar citas izcelsmes valsti, kas nebūtu patiesība. Bet tomēr atcerēsimies gada sākumā lielas kaislības, liela jēzga ap asiņainiem graudiem tā saucamajiem. Kas viņus ved, kur viņus ved, cik var ierobežot, nevar ierobežot. Tālāk tas paplašinājās arī lobarības, minerālu mēslu, vēl citos tematos ar to pašu jautājumu, vai tam visam ir jānotiek, vai to nevar apturēt vai aizliegt. Skatāmies statistiku. Oktobrs imports no Krievijas lobarība 2 miljonu eiro apmērā. Un tur ir vēl virkni interesants lietas. Tur ir grāmatas par 1 miljonu vai iespiedarbi. Tur ir tēja. No Krievijas importējam tēju par 183 000. Tas patos un tā realitāte vēl aizvien stingri neiet kopā. Papildus šai statistikai ir vēl arī tranzīts. Tas nav importa un eksporta uzskaitē. Tranzītā mangāna rūda ar Eiropas sankciju līmeņa aizliegumu ir apstājusies ceļā caur Latviju jūlijā, kā mēs tagad esam precizējuši. Baltkrievijas imports un tranzīts arī vēl kaut kur fonā ir. Un tad tā gadu rezumējot, ar vieglām skumjām jāatcerās, kā uzņēmēju mieram bija tāda kustība un ir vēl aizvien. Rosināja, piemēram, uzlikt 90% nodokli importam. Bija pavasaris, Saeimas komisijā tas jautājums parādījās, pēc tam, ka mana balss paraksti bija savākti. Parunāja, secināja, ka ir viss ļoti sarežģīti un nekas nav vienkārši. Tā tas kaut kā klusām tāds vai cits risinājums arī ir pazudis.